Mieru, uzplaukumu un pat labu valdību. To Latvijai un tās iedzīvotājiem simtgadē vēl mūsu kaimiņi Igauņi. Ja mūsu ziemeļkaimiņi savu simtgadu svinēja šī gada sākumā, iespējams, viņam ir palicis garlaicīgi, jo Latvijas simtgadu viņi atzīmē ar vērienu. Nu, kaut vai daudz latviešu filmas šodien Igaunijas televīzijas ēterā, Igaunijas rakstnieki nodziedājuši dziesmu latviski un Igaunijas valdība šodien Latvijas himnu dziedāja pie Latvijas vēstniecības. Skatāmies vēlējums no Igaunijas. Es gribētu zināt daudz vairāk par latviešiem, bet man viņi patīk. Viņi ir tik laimīgi. Es esmu bijusi Latvijā un man izskatās, ka latvieši ir laimīgāki nekā igauņi. Novēlu daudz mīlestības, saules un vairāk labu. Es vēlu visu labāko šai lieliskajai valsti, lai iedzīvotāji labi izdodas izbaudīt savu simtgadu. Lai ir izaugsme un visapkārt ir labi cilvēki, tāpat jānovēl laba valdība un jā, lai ar jums notiek labas lietas. Vēlu jums to pašu labāko. Jūs esat malači, dzīvojat draudzīgi arī turpmāk un lai kļūst vēl labāk. Novēlu jums pašu labāko, lai nav kara un cilvēki dzīvot mierā. Es uzskatu, ka tas ir svarīgākais. Protams, palikt tādai pašai neatkarīgai valstī, attīstīt turismu. Mums ļoti patīk Latvija. Piemēram, mēs ar vīru tur bieži braucam. Novēlu turēt to pašu kursu. Malači, jūs labi cenšaties. Držēt tagad kursu.